nākamā pietura – studentu rotas iela.
pietura turaini siela. Pietura, laboratorijas iela.
pietura Mežmalas iela. Pietura. Pagrieziens uz Grīzupes ielu.
pietura – Saraiķu iela. Pietura – valsts tehnikums. Pietura – Ventspils iela. Boom.
nākamā pietura – lauma. Pietura – Siļķu iela. Pietura – Flotes iela.
pietura – pārbraukto. Pietura Raiņa iela. Pietura Rīgas iela.
pietura, koncertzāle. Pietura Līva. Nākamā pietura – Zivju iela. Pietura Pētertirgus.
pietura, kuršu iela, galapunkts.